ir peciņai, viņa arī ir peciņa. Vēstuli ir uzrakstīta? Jā, esmu uzrakstījis un aizsūtījis. Ko rakstīji? Ko tu vēlēji saņemt? Visādas rotaļlietas vai ko. Uzzīmēji arī kaut ko? Jā. Ko tu uzzīmēji? Vien tādu, vien tādu. Uzzīmēju salavēcīti pieeglis. Viņš jau vēl tik daudz nezin, bet vecākās māsas gaida ļoti. Trīs mēs esam kopā, trīs bērni. 15 gadi vēl ir māsai, un viņam divi. Nu, gan jau kādu maisu atstās pie durvīm. Kas tu būsi? Meitenes būs pelītes un puiši būs? Rūķi, jā. Labvakar! Vai mēs esam priecīgi? Jā! Jo mēs visi, ik katrs esam pielikuši savu roku, izdomu, darbu, lai pilsēta kļūtu aizvien skaistāka, lai mēs katrs savā sirdī justos labāk, lai mēs katrs savā ģimenē justos drošāk un aizvien siltāk un mīlīgāk. Lai mēs katrs veidotu šo atbalstu, atbalsta sajustu, atbalsta plecu ikvienā brīdī. Un arī, protams, šis gads būs savādāks. Eglīte man pačukstēja, kad viņa tā vienkārši neiedegsies. Mēs esam septiņi rūģi. Labvakar! Bērni! Tik daudz bērnu! Kāpēc jūs visi esat šeit? Vai kaut kas ir noticis? Nu, viņi taču ir ieradušies uz lielās pilsētas eglas iedegšanu. A, kur tad ir? Kur ir tā egla? Tev priekšā! O, jā! Es neko nesaprotu. Kāpēc tie bērni grib dedzināt egli? Labi, nu vai ko tam mēs darīsim? Nu, bet mīļie brālīši rūģīši, nu tas taču ir tik vienkārši. Mums vienkārši ir jāatrod slēdzis, jāsaslēdz un eglītē lampiņas iedegsies. Meklējam slēdzi! Jā, labi. Uz skatuves slēdža nav. Zem skatuves arī nav. Nu, pagaidu, es vēl pameklēšu. Jūs piezvanījāt uz Jelgavas pašvaldības operatīvās informācijas centru. Kvalitātes kontrols nolūkā sarunu ierakstīsim. Labvakar, lūdzu, kā var palīdzēt? Labvakar, mums nedeg egle. Kā jūs tieši to domājat? Tas taču labi, ka nedeg. Nu, jūs mūs galīgi nesaprotat. Ir ieradušies bērni, viņu vecāki, viņu vecvecāki, uz lielās pilsētas eglas iedegšanu. Bet mums tā egla nedeg. Aha. Vai jūs mēģinājāt ieslēgt slēdzi? Jā. Nu, un kas notika? Mēs viņu nolauzām. Labi. Egli var ieslēgt arī attālināti. Nosauciet lūdzu lietotāju vārdu un paroli. Lietotāju vārds Rūķis Gudrinieks, parole 3, 2, 1, aiziet! Uzgaidiet. Paldies, ka uzgaidījāt. Jums nav pieejas. Kā nav pieejas? Kam tad ir? Tikai jūsu bosam. Labi. Paldies. Uz redzēšanos. Un tiekamies Ziemassvētkos. Paldies par zvanu. Rūķi, es aizmirsu. Kas ir mūsu boss? Eglītē mums jāiedēc, bērniem svētki jāatver. Eglītē mums jāiedēc, bērniem svētki jāatver. Ziemassvētku vecītī. Vecītī. Labvakar, bērni!
Paldies, ka paņēmāt līdzi savus tētus un mammas, vecmāmiņus un vectētiņus. Nu, vai jūs šogad bijāt labi bērni? Jā! Klausījāt vecākus? Jā! Vai jūs skolā labi mācījāties? Jā! Nu, pareizi! Tad jau viņi pelnījuši eglīti. Vai mājas smaržo pēc piparkūkām un mandarīniem? Mēs varam visi kopā. 3, 2, 1 un lielā egle iedezas. Un lai jums silts un mīļš šis Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Uz redzēšanos, bērni, tiekamies Ziemassvētku izrādēs.